Re, viss ēters ir te! Turpmākajās dienās mācību cikla Namejs 2022 pavasara posma lauka taktiskajos vingrinājumos Vidzemē pa valsts galvenajiem un reģionālajiem ceļiem pārvietosies Latvijas un sabiedroto valstu karavīri un militārā tehnika, tas noteikti jāņem vērā iedzīvotājiem, taču tas vēl nebūs šo mācību noslēgums. Namēja pavasara posms ilgst no 18. aprīļa līdz 27. maijam, un tajā ir apvienots vairākas starptautiskas mācības. Vairāk par to sarunā ar Nacionālo bruņoto spēku apvienotā štāba militāro mācību pārvaldes priekšnieku Vilmāru Vecvagari. Labrīt! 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 Ņemot vērā to, ka šis pavasara posms tiešām ir sācies jau pirms... Kā tas sanāk akurāt pirms mēneša, jā, 18. aprīlis, tad varētu atskatīties ar jums kopā uz tām spilgtākajām epizodēm, kas jau ir noticis, kā jūs raksturotu, kas ir jau pašlaik, nu, ja tā var teikt, iemācīts, ja, vai arī izmēģināts, kam iziet cauri. Nu, jā, droši vien spilgtākās epizodes, ko varbūt arī Latvijas iedzīvotāji pamanījuši, ir kuģa ienākšana Liepājas ostā, kas ir nu, lielākais kuģis, kāds tur jebkad ir bijis, kuģa Defender, kurš atveda vairāk nekā 350 transporta vienības mūsu sabiedroto uz Latviju. Un droši vien otrs redzamākais notikums bija mācības Swift Response Jēkabpilī, kur notika desantēšanās poļu desanta bataļons un čehu desanta bataļoni izsēdās ar izplēķiem. Un vēlāk, kas turpinājās ar helikopteru desantu uz Alūksni. Ļoti iespaidīgas arī fotogrāfijas no vingrinājuma nakts laikā, kad uz Liepājas šosejas nosēdās lidmašīna. Tur tika arī īpašas prasmes trenētas, bet vēlreiz nu, tādai apjausmai skaidrai mūsu arī skatītājiem, paskaidrot detalizētāk, kāds tieši ir šo plašo, intensīvo mācību mērķis? Šis ir mācību cikls, kā jau jūs minējāt sākumā. Un katram no tām mācībām ir nedaudz atšķirīgi mērķi, bet virsmērķis visām šīm te mācībām ir reģionālā drošība un sabiedrot to spēku integrāciju ar Latvijas bruņotiem spēkiem. Vai šīs ir līdz šim tādas intensīvākās mācības? Vismaz no publicitātes viedokļa spriežot tādas sajūta rodas. Jā, šīs varētu būt kā mācību cikls, tas ir intensīvākais, kas jebkad ir bijis. Un tās ir vairākas mācības, kurām ir katram nedaudz atšķirīgi mērķi. Piemēram, Defender mācības, tās ir sastāv no diviem mērķiem. Uzņemošās valsts atbalsts, ko nodrošina Latvijas bruņotie spēki ienākošiem sabiedrotajiem. Un vēlāk spēku integrācija ar Latvijas bruņotiem spēkiem. Tātad, nu, gan tehniska savietojamība, gan arī saziņa, komandu centru darbība un tā tālāk, kas arī tā saprot. Bet, ja mēs skatāmies vēl uz priekšu, tomēr pāris nedēļas ir palikušas, kas ir gaidāms tuvāko divu nedēļu laikā, tā no pamanāmības viedokļa varbūt varam tiešām iesākt ar šonedēļas nogali, es saprotu, Vidzemē, ja? Jā, šonedēļ Vidzemē sākās lauku taktiskais vingrinājums Namejs pavasara ciklas zemesardzes 2. brigādei. Tātad šajās mācībās galvenie mērķi tad ir konvencionālās aizsardzības vingrināšana un pārrobežu sadarbība ar mūsu igauņu partneriem. Tātad mācībās piedalās zemesardzes 2. brigāde un viņus atbalstīs zemesardzes 3. un 1. brigādes. Un sabiedrotie tad atbalstīs ar uguns atbalstu. Kur tas notiks? Tas notiks mežos, laukos, uz ceļiem, tas būs redzams tā pārvietošanās līdz poligoniem un tālāk jau slēgtās teritorijas? Šīs konkrēta mācības notiekās ārpus poligona, Ziemeļa Vidzemē, Valkas apkārtnē. Vai drīkst filmēt, fotografēt, nu, ja izgadās būt tur tūmā un tie skati tiešām ir tik aizraujoši? Vai labāk nebūt tūmā arī, tas varētu būt jautājums līdz ar to mairīties no šīm vietām? Jā, nu, protams, tur, kur šauja, speciāli tūmā nebūtu ieteicams iet, bet noteikti, jā, iedzīvotāji drīkst fotografēt, filmēt.
ja jūs redzat pārvietojušos kolonu vai ne, un ja jūs gribat iemūžināt kaut kādus skatus priekš sevis, protams, jā. Nebūs tā, ka ar to tiek apdraudēta nacionālā drošība? Nē, tad ārpus poligoniem lūdzu, jā, to drīkst darīt, un ārpus militārām bāzēm noteikti, jā. Starp citu, interesants jautājums, gan šogan, varbūt citu mācību kontekstā, cik bieži vispār jūs esat arī paši paskatījušies, kādas ir tās atbalstis sociālajos medijos, kur tomēr cilvēki savus individuālos, gan viedokļus var ierakstīt, gan arī fotogrāfijas ievietot, vai jau tā saucamā, nezinu, kā to sauc Linda labāk zinās, tagošana, nezinu, pieāķēšana, pielikšana. Tentura pielikšana, ja? Vai tas ir biežāk izplatīts nekā kādreiz, kā cilvēki vispār to pamana un kā komentē publiski? Jā, NBS, protams, veica monitoringu par reakcijām uz mūsu aktivitātēm, gan sociālos tīklos, gan ziņās tiek sekots līdz. Un, protams, mācamies, ja, tad saprotam, nu, arī šajā ziņā mēs mācamies un mēģinām uzlabot savu sniegumu, cik vien varam. Nu, ko namais turpināsies vēl pāris nedēļas, bet kas mūs sagaida vasarā? Pēc namai tad tuvākās mācības, bet par tām tad tiks informēts atsevišķi, būs Baltic Zenit un Baltops mācības. Droši vien uz rudeni, jā, tad ir lielās nacionālās mācības namejs, kur uzsvars tiks likts uz tieši Latvijas bruņoto spēku sagatavošanu, bet sagatavošana tādā kontekstā, ka mēs sadarbojamies jau ar mūsu sadarbības partneriem Latvijā, tad ar citām ministrijām, spēku struktūrām, lai aizsargātu mūsu valsti. Tā kā tas pats namejs, bet cits cikls, kā jūs teicāt, uzreiz arī citi uzdevumi un citas lietas fokusā. Tieši tā. Un vasarā tad lielākoties arī brīvais lauks, meži, Latvijas daba tomēr pieļauj tādu atrašanos ārpus poligoniem un ārpus telpām vairāk? Noteikti būs dažādas nometnes, kas notiekās zemesardzē, citos spēku veidos vasarā. Un kas pārsvarā ir vērsts uz sagatavošanos rudens namējiem. Vai kādas aktivitātes arī pilsētvidē ir plānotas? Noteikti arī būs, jā. Arī namēja laikā būs pilsētvidē aktivitātes. Ko, par to tad jau ziņosim, tad, kad tiešām tas notiks, lai iedzīvotājiem arī nebūtu iemeslu liekiem satraukumiem. Brīdinot īsāk pirms tam, citādi tāpat jau aizmirsīsies.